2023. gads nelielajai Bātes Vaņotas Luterāņu baznīcai ir pusapaļas jubilejas gads. Šogad tai aprit 65 gadi. Otrā pasaules kara laikā greznā Bātes baznīca tikusi nopūstīta, un 20. gadsimta 50. gadu nogalē draudze saņēmusi dāvinājumu – dzīvojamo māju, kura pārbūvēta par dievnamu. Pēc neatkarības atgūšanas dievnams ticis pie torņa un vēlāk veikt altāra pārbūve. Bātes Vaņotas baznīca ir pirmā kalpošanas vieta mācītājam Gintam Kronbergam, kur dzīves ceļš tagad aizvedis uz Norvēģiju, taču saikne ar dievnamu joprojām nav zudusi. Tā 2021. gadā baznīcas sētā tika rīkos labdarības koncerts, lai vāktu ziedojumus baznīcas brūkošajai sienai. Apbrīnojami ātri nepieciešamie līdzekļi savākti, kas pietikuši pat visas fasādes remontam. Šovasar mācītājs Gins Kronbergs, ciemodamies Vaņodē, baznīcas sētā uz labdarības koncertu kopā pulcējis savus draugus, tautā iemīļotus mūziķus, lai atkal kopīgi paveiktu kādu svētīgu darbu. Šajā dienā tātad jūs kopā ir savedus mīlestību uz muziku, mīlestību uz skaisto, uz kultūru. Un šajā svētdienas vakarā tad mēs arī to baudīsim. Un kopā ar savedus arī vēlmu palīdzēt Vaņotas baznīcai šo dievnamu sakārtot, veikt kāds remontdarbs. Un tajā jūs arī visi esat līdzdalīgi. Ir laiks tai vecai mājiņas daļai, jo tā nav remontēta un iekšā diezgan slikts ir tas stāvoklis. Un tā ir svarīga daļa. Kādreiz otrajā stāvā tur mums notika svētdienas skoliņa vai arī kāda interešu grupiņa tikšanās, un lejā atkal viss, kas ir saistīts ar mācītāju, ar satikšanos, ar dažādām interesantām pārunām un tā. Tagad atkal ir varbūt laiks tam, un to vienai Vaņotas draudzītei šobrīd ir par grūtu. Man ļoti gribas dot, un es arī esmu vecumā, kurā ir labi dot, nevis ņemt. Es kādreiz ļoti daudz saņēmu šeit, atnākot uz šo namu. Tas bija līdz ar mūsu tautas atmodas laiku, un arī ar manu atmodu tas sakrita, un kaut kā tā sirsnīgi gribas parūpēties par to, kas varbūt tagadējai draudzītei, kur ir neliela, ir pagrūti, bet mums citiem tas nav grūti, un tad jau saliekam to kopā, un mums būs rezultāts. Es pateicos par taisnību, ko radīju. Es pateicos par ceļu, kurā vadīju. Es pateicos par tavām mīlestības pilnām rūpēm, tavām rūpēm. Es pateicos un priecājos par tevi. Es pateicos par visu, ko man devi. Es pateicos, ka varu pateikties tev, mans mīļais, mīļais Dievs. Manas acis raugās kungs, manas ausis klausās, mana sirds tā piedar tev, lai šī dziesma pateicība. Prieks jūs redzēt šogad jau tik kuplā skaitā, un paldies mācītājiem Gintam Kronbergam, kas mūs ir šeit sapulcinājuši visus kopā. Tas iesākās 2014. gadā, un mēs nospriedām, ka jau ir 10 gadu jubileja, kad mēs kopā ar Niku Matvējevu, Ati Auzānu, Jānu Lemežu un vēl dažiem muziķiem dziedājām Durbas baznīcā.
lieldienu koncertu, un tur mēs iepazināmies ar Gintu, un tā arī aizsākās šī mūsu kopā būšana caur Dievu. Saule stari auž rītu caur mākoņiem, putni ceļas spārnos un sāk pieskandināt tālē dziesmiņām. Mākoņi sveic sauli ar zelta kupenām, putni dziedāt skaļāk jau sāk. Nu dzirdi, ko tie stāsta tev un man. Priecājies par sauli, kas nebesīs, priecājies par brīvību, priecājies par krusu, par vēju. Priecājies par lietu, par mākoņiem, priecājies par negaisiem. Putni slavē Dievu un brīvību. Mācieties no putniem, kas mīt debesīs, mācieties, kā dienu tie sveic, pieskandinot tālē gavilēm. Es vēlos aicināt šeit uz skatuves manis pieminēto Gintu Kronbergu. Varbūt aplaus viņam, jo šis ir tiešām to vērts. Un tos 10 gadus atpakaļ arī pirmo reizi izskanēja dziesma Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību. Šī dziesma ceļš uz mūžīgo dzīvību pirms 10 gadiem kaut kā visvairāk man iespiedās atmiņā un sirdī, ka Niks var radīt arī šāda veida dziesmas un skaņdarbus. Faktiski pagājušo gadu, kad baznīca svinēja 100 gadi, šī Nika dziesma mēs dziedājām pie Rīgas doma. Šī dziesma bija Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas 100 gadus titula dziesma. Jēzus nav tikai cilvēks, kas mūs pamāca, un viņš nav tikai dziednieks, kurš vien dziedina, un viņš nav tikai soģis, kurš mūs pārmāca, un viņš nav tikai tēls, kuru liek uz altāra. Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību debesīs. Vienīgais Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību debesīs. Vienīgais Jēzus nav smīdiņa, un viņš nav tikai bēdas, kas mums uzkrautas, un viņš nav tikai bagāts, kurš vien dāvina. Jēzus nav tikai bērniņš, ko redz gultiņā. Jēzus ir ceļš uz mūžīgo dzīvību. Labdarības koncertā uzstājas mūziķi, kuri nereizi vien viesojušies latviešu draudzē Norvēģijā. Viņi kļuvuši par labiem draugiem, kas palīdz uzturēt saikti ar Latviju.
Norvēģijā mēs esam attīstījušies uz 4 dažādām vietām. Tas prasa braukt varēšanu. Un, piemēram, kādi no muziķiem ir braukuši man līdz par ērģelnieku. Absolūti interesants amploā. Un tādā veidā arī iesaistās dievkalpošanā. Forši, jo mums latviešiem nav tur tādā skaitā, vispār nekādā skaitā mūziķi, vēl, teiksim, taustiņi instrumentālisti. Mums arī tāda sadarbība, ne tikai koncertu, bet arī garīgā sadarbība iznāk. Tu jau te minēji, skaitlis bija 400 apmēram latvieši. Jā, pār pa 400 ir reģistrēti. Tātad vēl ir daudz, kas nav devuši savu parakstu tieši, līdzīgi kā arī šeit var būt tās, ja? Bet tādi, kas ir teikuši jā ar savu arī parakstu anketā, mums ir 400 pāri. No vienas puses it kā labi, no otras puses domājot, tomēr ir Latvija daudzi pametuši. Jā, atpakaļ virziens ir retāks, bet ir. Apmēram es varu teikt, ka gadā, tad, kad ir gada atskaita un tad, kad no valsts reģistra Norvēģijas ienāk ziņas, caurmērā 10 cilvēki atbrauc atpakaļ gadā. Tā sāku veidot arī tādu statistiku, vismaz no mūsējo loka, jā, teiksim. Bet vairāk izbrauc uz turieni nekā atbrauc atpakaļ, tas ir fakts. Es vienkārši vēlos pabarot putnus un sagaidīt sauli rītā uz smalecam. Es vienkārši vēlos pabarot putnus un sajust siltu staru uz pleca. Vienkārši vēlos raudzīties klusi, kā jauni saukši dēja dīnas. Kad mīlestība ir piedzimusi, steigas vairs neatmīnās. Vienkārši vērotēsim šīs debes, kā lietus skūpstīs labības lauku. Kā zemi uzais akla lemes, piepildā dabas slāpstošo trauku. Atradiena tā sāp visai latviešu tautai. Dalītai, šķirtai, tik skumji skan dziesmā. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai. Dalītai, šķirtai, dziest lēnā mums liesmā. Palīdzi Dievs, visai latviešu tautai. Saveto mājās pie Daugavas krastiem, saveto mājās. Palīdzi Dievs, mūsu latviešu tautai. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Palīdzi Dievs, visai latviešu tautai. Saveto mājās pie Daugavas krastiem, saveto mājās. Patiesi prieks jūs redzēt tiešām tik kuplā skaitā šai brīnišķīgajā baznīcas dārzā. Nu jāsaka, tāpēc jums var redzēt to, ka jūsos mīt mīlestība. Mīlestība pret Latviju, mīlestība pret mūsu skaisto zemi, mīlestība pret ziedošanu un ziedošanos. Un manuprāt,
šī ēka ir tāds kārtējais pierādījums tam, ka mēs varam. Ja tu esi pacēlājs, tad pacel bērniņu. Pirms visa saules tumst, ja tu esi kokā griezts, tad pagriez savu vaigu žēlīgo pret mums. Ja tu esi aizstāvis, tad stāvi blakus akmenim, kas strauji grimst. Ja tu esi Kristaps liels, tad kristī pagānu, kas elkā no burts dzimst. Ja tu stāvi grēcinieku pusē, vējš tev ūdeni un sāli krāj. Ja tu esi aizstāvis un Kristaps, ja tu esi mūsu pārcēlājs. Ir lieliski, ja varam šādā veidā sanākt kopā, kādas labas idejas vadīti un pēc kāda laika arī ieraudzīt, ko kopīgām pūlēm esam paveikuši. Tikpat svarīgi ir, ja cilvēks savas dzīves laikā jūt atbalstu, ja šaubu brīdī, pārdzīvojumu brīdī līdzās ir cilvēki, kuri uztver šo mirkli kā iespēju būt blakus un palīdzēt. Un par šādu sajūtu arī esam radījuši dziesmu kopā ar Mārtiņu Eglienu, ar Jāni Strazdu, un šobrīd esam ar Jāni gatavi jau izpildīt pirmo reizi publiski mūsu kopīgi radīto dziesmu. Ja nevaru vēl pateikt, arī noklusēt, vai varu
sirdī klusi stāro. Vējā svaigums pacel mani mīlestībā. Lidoju pāri mākoņiem, dziedādams ar eņģeļiem. Slava Dievam, Tēvam un Dēlam, Svētam garam, lai mūžīgi. Labdarības koncerta izskaņā tiek sveikti un pateicības vārdi teikti visiem tiem, kuri palīdzējuši dievnama atjaunošanā. Šoreiz ir īpaša emocija, jo vairs nebija tie Covid ierobežojumi, kas bija vēl iepriekšējā reizē. Bija prieks redzēt pilnu baznīcas dārzu ar cilvēkiem un cerams arī ar labiem ziedojumiem dievnamam, bet tas jau ir tāds pastarpinātais. Es domāju, mēs katrs sajūtām, ka tā satikšanās ir nozīmīgāk kaut kādā ziņā. Muziķiem savā starpā, cilvēkiem vienam ar otru. Man liekas, ka tas ir tas visīstākais ieguvums, un ja mums vēl no tā sanāks labiem darbiem, turpināt dievnam restaurāciju, sevišķi tagad iekšpuses, tad es jūtu, ka tas izdosies ar visu mūsu spēkiem. Par mīļoto un vienīgo, par tautas sāpēm cerību, par sauli un par māti dziesma tik daudz. Bet tam, kurš visu radījis, skan visās zemes valodās viens vārds, kas viņu slavē. Halleluja! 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 Zaudējis, jeb tā kā Dāvids pakritis, kad rokas nenolaida, bet atceries. Būs vienmēr kāds, kas negribēs, kas muti aizbāzt centīsies, lai neskanētu vairāk halleluja. Viszemākā Dievs spēku dod mums piecelties, kaut ļaužu mēles nežēlīgi dzen.